Kapsalu turismu informācijas centrā dabūjām šādu te sarakstu, kur ir sarakstīti visu kuģīšu atiešanas laiki. Brauciens ar prāmīti nemaz nav tik dārgs. 3 lati no personas, 3 eiro no personas un eiro 50 par velosipēdu. Tā kā uz salām kontinentu likumu neskaitās, tad mēs šodien ēdam gaļu. Žāvēta gaļa, marinēti gurķi. Kamēr tas viss notiek svaigā gaisā, mēs esam svaigēdāji. Pēdējie skati uz Hiumā. Sveika Sāremā! Šie ir Sāremā padomju laika labākie kubisma paraugi. Šīs te abas salas savieno šāds te uzbērums. Tas brauc prom vai nāk šurp? Tas nāk šurp, ap divi nāk šurp. Viņa laikam vakar. Paskaties, viņiem ir nevis laikam. Šitiem akuņiem drušiem ir cauri celtēlti. Sāremā un Muhūs salai mēs diezgan ātri izskrējām cauri, jo šodien ir ceturtdienas vakars. Priekšā mums ir piekdienas, sestdienas, svētdiena. Mēs šobrīd atrodamies uz Muhūs salas, bet pirmdien mums jau ir jābūt darbā. Mēs esam pie ostas, kur ar kuģīšiem ceļās atpakaļ uz kontinentu. Mēs bijām domājuši palikt šeit pa nakti. Bet redz, ar ko mums ir jāsaskarās. Šīs te visas salas ir diezgan klinšainas un šeit nav kur uzcelt telti. Šeit pie ūdens visur iet tikai klintis. Te nav forši tā kā Latvijā smiltis, irdens, smiltiņas. Ko mēs darīsim? Ūdens gult. Jā. Un rekur šeit ir divi baigi romantiskie krēsliņi. Beigās palikām šinī te nogulētajā zāles kunkulī. Un tagad skrienām uz prāmi, lai skriet uz mājām. Esam ieradušies Pērnavā. Pa ceļam uznāca lietus. Izlijām. Tikko iebraucām Pērnavā. Pakaļējā riep nolaid gaisu. Stunda, kamēr nomainā kameru un apvalka vai ekspresā. No sākumā 10 reizes pumpē riep, kamēr iebortē apvalku. Tad, kad pie kases maksāja, tad riep izlaiž gaisu. Izrādās, ka viņš ir apvalka lenti nepareizi ielicis. Pēc tam, kad otra reize bija sataisījis ratu, tad viņš bija aizmirsts uzskrūvēt uz ventīļa to mazo šeibu, kas viņu tur skaitās. Un, protams, micīti nebija uzlīts un aizmirsījis pārēj. Hawaii Express. Ja kas šis ir Pērnavas centrs? Tas, kur kalēja vietējie kaut ko pārdod. Māli izstrādājums. Koka karotes. Zinājāt, ka 25 km no Latvijas-Igaunijas robežas ir kafejnīca Kosmos. Kafejnīca, viesu namiņš, atpūtas namī. Visa iekšpuse ir ar koka apdari, nokrāsota balta. Ir klavieris, ģitāra pie sienas, gan normāla klasiskā mūzika. Vēl diezgan klasiski, viss tur izskatās, tikai es nesaprotu, kāpēc. Tur ir tā kosmosa tēma piesaistīta. Un bišķi tālāk uz Latvijas pusi. Šitādā ten.
bolīšanās tornī. Atradām vēl vienu kastīti. Skatāmies, kas tur iekšā. Mēs varētu izbērst. Tur nekā tāda baigā nav. Metam kauliņš un zīmuls un viss. Yes, sākās Latvija. Bedre pie bedres ielāps uz ielāpa. Nāk, Dievs.